Biedrība Jēkabpils NVO resursu centra šoruden saņēma 60 vilnas zeķu pārus, ko nodījusi jēkabpiliete Māra Zujeva ar nolūku dāvāt šīs zeķes labdarībai. Šonedēļ Jēkabpils NVO resursu centra pārstāvis Agita Pleiko un Ligita Upīte nodeva siltos adījumus jaunajiem īpašniekiem. Ievērojot adītājas vēlmi, zeķes tika dāvātas Jēkabpils pansionātiem mītniekiem, kā arī Jēkabpils reģionālās slimnīcas bērnu nodaļas mazajiem pacientiem. Tā kā viesošanās palātās nebija atļauta, Jēkabpils NVO resursu centrs nodeva zeķes slimnīcas galvenajai māsai un bērnu nodaļas vecākajai māsai, kura tālāk šīs dāvanas pasniedza bērniem. Šī ideja ir ļoti, ļoti jauka, jo tad, kad man pazvanīja Ligita un teica, ka ir šāda sieviete, kas ir jēkabpiliete, kas ir sādījusi zeķītes, ne tik vien bērniņiem, bet es arī saprotu arī pieaugušajiem, tad tas ir kaut kas vienreizējs un brīnišķīgs. Jo būtu mums vairāk šādu te cilvēku, vienkārši tad arī pasauli būtu daudz labāka. Šobrīd bērnu nodaļā ārstējas 10 pacienti vecumā no 8 mēnešiem līdz 10 gadiem. Gan slimnīcas kolektīvs, gan Jēkabpils pansionāta iemītnieki pateicas jēkabpilietei Mārai Zujevai par sirsnīgajām Ziemassvētku dāvanām. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.